Re, viss ēters ir te! Mums turpinājumā stāsts par, no cita lauciņa mazliet, nevienu Rīgas rajona vakarbuļu apmeklētāju. Ir pārsteidzis akmens skulptūra parks, kas izvietots Buļļupes krastā. To izveidoja stēlnieks Pauls Jaunzems, kurš turpat upes malā pats nereti ir sastopams ar instrumentiem rokās, veidojot jaunas skulptūras. Jā, bet kā tad Pauls Jaunzems nonāca līdz stēlnieka profesijai un kā viņam rodas idejas skulptūru izveidēm? To redzēsiet Ulda Birziņa stāstā. Šeit ir viens darbs ar nosaukumu Iemaukti. Mēs zinām, Iemaukts liek zirdziņām galvā, lai kontrolētu uz ceļu. Ja? Un es kā redzētu, es akmenim uzlicis Iemaukts. Pauls Jaunzems ir tēlnieks, kurš vakarbuļos izveidojis akmens skulptūru parku. Kā pats saka, tas ir viņa mūža darbs, kur aplūkojam 30 objekti. Skulptūra Iemaukta tapusi 2014. Gadā pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Akmens simbolizē laiku, un es redziet, laikam es uzlicis Iemaukts. Te ir stāsts par to, ka laiks ir turbulents, nestabils, nemierīgs. Katrai skulptūrai, ko Pauls Jaunzems veidojas, ir savs stāsts. Katrā ir iekodāts savs vēstījums. Idejas skulptūrā viņam atnāk pašas no sevis. Dzīve piedāvā ideju kaudzēm, idejas katru dienu, nemitīgi. Jā. Mēs visi dzīvojam konkrētā laikā, konkrētā vietā, ar visu to, kas mums apkārt notiek. Jā. Un ir kaut kāds, teiksim, norises, kaut kas tāds, kas iekrīt sirdī prātā, nodarbina, jā, ir emocionāli uzrunā. Un šis materiāls, teiksim, krājās, un tu uzkarstu šo tēmu. Un tad kādā brīdī ir klikšķis, ja, un atnāk man vīzija, iztēlēs redz šo telniecisko formu, ja, šo beidolu. Izvēlēties telnieka arodu Pauls Jaunzems izlēms pēc vidusskolas pabeigšanas iestājoties Latvijas Mākslas akadēmijā. Es Ventspilī beidz mūzikas vidusskolu, ja, un ceturtā kursā, pēdējā kursā, kad mācījos mūzikas vidusskolā, es labām sekmēm beidz, man pa varītēm skolotāji, tie pasniedzēji gribēja mani iedabūt konservatoriju, lai es turpinu mūzikas studijas, ja. Bet tāpat laikā bija klikšķis, ja, neapturām man tāda tiekšanās, tieksim, tāda vilkme, teiksim, pareizāk sakot, uz mākslas pasauli. Dieviņš katram cilvēkam laikam noliek to ceļu, to taciņu, par kur viņam jāiet. Visas savas emocijas un domas Pauls izstāsta akmenī. Viena skulptūras tapšana prasa aptuveni gadu. Visas skulptūras, ko mēs šeit redzam, viņas ir gatavotas tepat zemklājas debesis. Ja? Es strādāju ar tiešo kaušanas metodu. Bez maketa, bez modeļa, ja, un man īstenībā nav vajadzīgs iekštelpās nekāds darnītis, ja, viss notiek ārā, tādā kā divsarunā ar akmeni. Ja. Ir konkrēta tēma, konkrēts stāsts, konkrēts materiāls, kas man ir aktuāls, un es to stāstu patiešo uzreiz akmenī. Pauls Buļļupes krastā strādā gan Saules svelmē, gan Ziemas salā. Cauri gadi notiek šis darbs arī ziemā līdz minus 20, ja? Nu, izņemot tos brīžus, ja kad lietas līst, vai ne? Jo es nekad neizmantoju nekādus nojumus, lai slēptos no lietas, lai vienkārši netraumēt ainavu šeit ar kaut kādām tur būdām nojumiem. Mākslas darba izveidē Pauls iztiek bez palīgiem, jo viņam pašam ir ļoti svarīgi emocionāli izdzīvot stāstu visā skulptūras veidošanas procesā. Pauli Jaunzemi darbus ik viens interesants var aplūkot vakarbuļos. Daļa no skulptūrām šobrīd izstādīts Latvijas dzelzceļa vēstures muzejā. Ulds Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas Tele.